bet pastāsti to konceptu, es gribu no tevis pašas dzirdēt par to nekrāsošanos, jo nu, no vienas puses, labi, te mēs te sēžam sarkanām lūpām, bet es zinu, katru otrā sievieti varbūt vēl vairāk, nu ikdienā nekrāsojās, nu nedara neko. Tev tas bija tāds paziņojums, ka tu to nedari. Kad, nu, kad, kā, tā ziņa? To man ļoti ik pa laikam kāds pārnums pēc kaut interviju, gan jau pēc šodienas arī vai kaut kā, kāds iet pretrunās ar mani, nu, kad ikdienā es tā kā nedaru to, nu, bet arī daru uz lietu kosmētiku. Man ir sejas krēms, man skrubs, tā ir kosmētika. Nu, bet kas tur slikts? Bet klausies, ne par to slikt, bet ka pārmet to, ka kā es varu būt tāds dabas bērns un tāds, bet tad Instagramas ieliku kaut kā modeļu bildi, kur man kā tad saka, ka slikti krāsoties, bet ielas bildi, kur tas uzkrāsojies. Un manā pasaulē tas tā kā iet kopā, jo arī aktieri, man liekas, nu, kad viņi nospēlē, saka, ka Džokers nospēlē lomu, viņš nekļūst uzreiz pa maņaku, tas aktieris jaukams. Bet par to krāsošanos, es, tas gan nav STV, bet varbūt STV arī to filmu parādīs. Latvijas televīzijā bija ļoti laba filma, tieši tā, ko iztulkot latviski Toxic Beauty. Toksiskais skaistums, jā, kas man lika vēl vairāk padomāt. Tieši aizvakar man bija arī darbs, kur man pilnais make-ups. Un šodien es attiecos grimu ne tāpēc, ka man ne, bet es man liekas nav vajadzības. Kāda starpība, kā es tistos? Nu, bet jā, kopumā es teiktu, ka tā ļoti jā, jo tā sejas kustēšana. Bet tas toksik, man būtu ļoti interesanti arī tavs viedoklis dzirdēt par to toksisko skaistumu. Jo tad, domāju, man pūš laku, man visu kaut ko pūš. Un zini, tās, kur ir aborti arī tiem, kas tādā skaistumī, nu, spontāniem, un vēl tāds liekas, domāju, pag, tas ir mans darbs, un saku, domāju, vai es to gribu? Kādām, jo, piemēram, ir dabīgās kosmētikas, un man liels prieks, ka man arī laikam uzrunā tāda, kas tā kā reklamētiek dabīgās kosmētikas. Nezinu, vai tas ir labs aizvietotājs, vai ar to var vispār panākt to efektu. Dabas, tā principā dabas, to es drīzāk par tādu dabīgu, dabīgām lietām, ko mēs lietojam vairāk nekā pret krāsošanos kosmētikas. Zin, ko es pateikšu, zin, par ko es esmu. Ko man jāatcerās vienmēr un mūžīgi tagad pateikt, katrs var darīt tā, kā viņš vēlas. Tas ir tikai un vienīgi mans viedoklis, bet pēc tās filmas nostīšanās es meitu skatījos 5-gadīgo, mēs uzreiz noņēmām nagu laku nost. Kam ir laku? Nav offens visiem gēlišu, un arī es tikko strādāju vienā pasākumā, kur es uzzināju, ka gēli lako vajag atļauju līdz 10 gadu vecumam no vecākiem, vai līdz 16 gadu vecumam, ka gēlišs ir tik toksisks. Es neteikšu, man nav pierādījumu, es neesmu pētījums labāk, man pēc tam apsūdzēt par to. Gadu tas nāks neāpa. Bet tā, arī, protams, jāstās kritiski arī tā filma, bet tiešām tu nevar būt perfekts, bet tu vari iestāties par kaut kādu vienu tēmu, jo mēs visi nekad neiestāsimies par visām tēmām. Labi, ka katrs iestājas par savu kaut vai šeit, un tad varbūt tu skrūt. Visu šovu skaties STV 1 un Shortcut Films.